Nu ko, esam ceļa līkumā un takas sākumā. Dodamies uz augšu. No šeienas pirmo reizi tā labi var redzēt Pisko virsotni. Ne tikai virsotni, bet arī visu dienvidu puses masīvu nogāzes. Pisko virsotni ir mazliet augstāka par Eiropas augstāko virsotni Elbrusu Kaukāzā. Kādi 5700 ar kaut ko metri. Pirms brīžu pagājām garām Refugio Peru. Kalnu māja šeit esot tāda viena itāļu uzbūvējuši. Un visi ienākumi labdarībai. Bargie malači. Refugio Peru atrodas 4680 metru augstumā. Bet mēs dodamies vēl augstāk uz Morena kampu. Jā, taisni, taisnē, Lea. Labi. Tur no tās morēnas sienas tāds jautrs nokāpiens bija. Kad 20 metri ar ķēdi un tad pa tādu ļoti stālu smilšainu akmiņainu. Nogāzi. Varbūt droši vien labāk ir pa dienu iziet to posmu nekā naktī. Tagad pāri ledājiem. Ar akmiņiem nobirst ledājs. Uz pāri. Pretējo pusi jātiek. Diezgan brūkoši te viss tāds. Upa. Vislabāk pa lielajiem akmeņiem. Mazāk iespējamība, ka viņi izkustēsies zem tavu svaru. Tādu visai bīstamu nogāzi var krist akmeņi paši no sevis. Dzīva morēna, tāpēc labāk ar ķiveri. Un ja nu kas krīt, tad mēģināt aizslēpties aiz kaut kā pēc iespējas liela.
esam Morēnas nometnē. 4900. Jā, 4900, jā. Nu, man gandrīz vai rāda 5000, bet tas var nebūt precīzi. Jūtos normāli, vienīgi tāds dundurīts galvā ir. Telts vietas te ir daudz, nometne arī ir lieliska. Mūsu kāpjot augšā sabiedēja, ka nav kur teltis celt un varbūt labāk tomēr palieciet bāzes nometnē, jo ir sarežģīti gan no morēnas tikt lejā, gan morēnā tikt augšā un krīt akmeņi. Un, nu jā, katrā ziņā stāstīja, ka viss ir slikti un patiesībā viss ir diezgan brīnišķīgi, es teiktu. Esam uzbūvējuši telti, aizgājuši pēc ūdens, mazliet viņi nomazgājušies un top pusdienu vakariņas. Tuncis ar pastu, nu un tēņa un vēl kaut ko uzkodīsim, protams, kādas riestiņas, kādas žāvētos auglīšas. Saulīte drīz varētu aiziet aiz tās milzīgās koris, tur augšā. Un tad droši vien šeit paliks uzreiz diezgan strauji vēs, jo ir gandrīz 5 km. Lieku. Tāpēc jāpēd un jāpakojās uz gulētiešanu. Trijos jāceļās, kādos pusčetros varētu iet arī augšā. Tāds plāns. Visi esam labā noskaņojumā. Patiesībā reti gadās, man tā liekas, ka 5000 metru augstumā. Nu, ir tik laba sajūta, ir tik skaisti skati, saule spīd, ir diezgan silts. Jā, ir forši. Lūk, tumš paliek ap pulkstens sešiem kaut kur. Un gaišs arī tā īsi pirms sešiem, tā kā 12 stundu tumsiņa, bet mēs jau kāpsim pa tumsiņa augšā. Nu jau esam pāri pusceļam uz Piskalu virsotni. Rītausma. Skaistums visapkārt. Nu pat diezgan stāv posmiņu izkāpām. Tāda viena plaisa. Mazliet viņa nepatīkama. Bet visādi citādi tāds ļoti skaists kāpiens. Kaut kas līdzīgs Mont Blanc. Tikai augstāks krietni. Tur tā virsotne lielā baltā ir Huascaran, Peru augstākā virsotne. Tie patās viss blakus.
Nav tā, ka šeit tā pastaiga tāda pilnīgi vienkārša un droša. Nu, plaisas te ir lielas. Līdz virsotnē kādu 100 augstuma metri. Jau kādai stāvākai vietai vajadzētu būt pēc apraksta. Sniega tilts. Protams, virsotnē jau viss vēl nebeidzās, tā kā jātiek lejā. Tur tās plaisas dažas, nu tādas, nu ir tā mazlietiņa jāsaņemās, lai iet pāri mierīgi. Bet, nu, iesim pāri tagad lejā atkal mierīgi.